Madonā aizvadīts viens no Vidzemes plānošanas reģiona organizētajiem sarunu vakariem neformālā gaisotnē, kuros tiek akcentēti problēma jautājumi, kas saistīti ar bērniem bērnamos, aizbildniecību un citiem jautājumiem. Uz šīm sarunām mēs aicinām gan cilvēkus, kas jau šobrīd ir sniedz kādu atbalstu šiem bērniņiem, tātad tie ir jau esoši adoptētāji aizbildni vai auģu ģimenes. Viņi dalās savā pieredzē, stāsta par to, ar kādām grūtībām saskaras, stāsta par savu labo pieredzi, dalās ar informāciju par to, kādu atbalstu ir iespējams saņemt, kādus pakalpojumus var saņemt, piemēram, pašvaldībā vai kādās citās organizācijās. Būtiski, ka tikšanās reizēs allaž klāt ir arī speciālisti, kuri sniedz atbildes uz juridiskiem jautājumiem. Šajā projektā es vairāk skaidroju juridiskās nianses auģu ģimenēm, adoptētājiem, viesģimenēm. Tiek skaidrots tas, kādas ir atšķirības starp statusiem, kādas ir bērna tiesības un šajos statusos, kādas ir katra statusa tiesības un pienākumi. Kā šo katru statusu iegūst, kādi dokumenti nepieciešami. Šīs visas nianses tiek skaidrotas cilvēkiem tīri tādā, viņiem saprotamā valodā. Mēs noteikti neaicinam ikvienu kļūt par audžu ģimeni. Mēs aicinam to darīt cilvēkus, kas tam ir gatavi, jo tas ir ļoti grūts darbs, kurā ir ārkārtīgi daudz izaicinājumu, bet tas ir arī darbs, kurā ir labi augļi. Un to mēs stāstam šajos sarunu vakaros. Kā uzsver speciālisti, lielu ieguldījumu potenciālajām audžu ģimenēm devus atbalsta programma Plecs, kā arī bērnam organizētie sadraudzības pasākumi. Jāsaka, pēdējā laikā cilvēki ir drosmīgāki un arī paši bērnam kļūst atvērtāki. Organizēt dažādus pasākumus, kuros aicina iepazīt viņu ikdienu, aicina iepazīt bērnamos esošos bērnus un tādā veidā veicinot dažādu tad attiecību veidošanos, varbūt tajā brīdī, kad tu jau vēl nav tā lēmuma, vai tu esi gatavs kļūt par to audžu ģimeni vai nē. Sabiedrība krietni atvērtāka kļūst šobrīd, krietni atvērtāka šiem bērniem ir. Mums ir salīdzinot 10 gadus atpakaļ, mums ir krietni vairāk audžu ģimenes, un faktiski šī gada kampaņa, Plecs kampaņa un Dod 5 kampaņa bija tāds spēriens, kas citiem lika padomāt par to, par šiem bērniem, par viņiem palīdzību, un faktiski šobrīd jau ir diezgan daudz ģimeņu, kas gaidā apmācības, lai kļūtu par audžu ģimenēm. Tāpat tiek uzsvērts fakts, ka svarīgs ir ne tikai darbs ar bērnamos nonākušajiem, bet arī ar ģimenēm, kurās pastāv risks, ka bērns var nonākt kādā no aprūpas iestādēm. Tajā brīdī, kad mēs sapratīsim, ka ir jāvērt šie te priekšdarbi, lai sakārtot, lai sniegtu palīdzību ģimenei tajā brīdī, kad ir kādi signāli par to, ka bērniņš ir atsācis novārtā un vecāki par viņu nerūpējas. Ja mēs tajā brīdī šīm ģimenēm sniegsim iespējamo visu atbalstu, tad domāju, ka tas bērnu skaits, kas nonāk šajās aprūpas iestādēs, noteikti samazināsies. Kopumā šogad Vidzemes plānošanas reģionā aizvadīti 4 šādi sarunu vakari – Cēsīs, Alūksnē, Valmierā un Madonā, ar kuru noslēdzās vasaras sezona. Oktobrī visiem interesantiem plānot aktīvu atpūtu kopā ar bērnam bērniem.